Apgūstot Eiropas Savienības struktūra fondus un mērķtiecīgi ieguldot valsts un pašvaldības līdzekļus, Madonas novads attīstījies un izveidojies par pievilcīgu dzīvesvietu gan ģimenēm ar bērniem, gan senioriem. Kā vērtē madonieši, novadā ir ekoloģiski tīra un sakopta vide, pievilcīga pilsēta un lauku ainava, aktīva sabiedriskā dzīve un sociālais atbalsts. Arī šis gads mūsu pašvaldības budžetā iezīmējas ar sociālo pabalstu palielinājumu finansējumu, un tas ir palielinājis ar iepriekšo gadu budžetu par 78 tūkstošiem. Tātad, ja pagājušo gadu mēs atvēlējam kaut kur 258 tūkstoši, tad šajā gadā ir plānots vairāk kā 334 tūkstoši. Kā uzsver Gora, saglabātas tiks visas iepriekšējās atbalsta formas līdztekus ieviešot arī jaunus pakalpojumus un uzlabojot līdzšinējos. Viena no prioritātēm – pansionāti, kuros brīvu vietu principā nav. Ir svarīgi nodrošināt kvalitatīvu dzīves vidu šiem pansionāti klientiem, kas šeit dzīvo. Un šajā sakarā šogad noteikti sāks darboties lifts pie Ļaudonas pansionātā, un ņemot ārā šo fizisko nolietojumu pansionātu Ļaudonas, tad šogad tiks uzsākta Ļaudonas pansionāta renovācijas tehniskā projektēšana. Pēdējos gados, ņemot vērā pieprasījumu pēc pansionātiem, būtiski palielināts vietu skaits tajos, ieviests arī jauns pakalpojums sociālās gultas. Zelzavas pansionātā šobrīd tad ir pieejams 33 klientiem, tai skaitā 10 ir sociālās gultas. Un jāsaka, ļoti liels pieprasījums ir tieši uz sociālajām gultām, un nākotnē noteikti mums jādomā par šī pakalpojumu palielināšanu. Līdztekus nevalstisko organizāciju un privātu struktūru darbībai ar šogadu arī pašvaldība plāno ieviest pakalpojumu sniegšanu sociālās rehabilitācijas jomā bērniem ar speciālām vajadzībām. Blakus jau esošiem pakalpojumiem, kas mūs novadā jau ir, tad arī piedāvāt līdztekus savus organizētos pakalpojumus, kā piemēram tur mūzikas terapija vai kā cita terapija, kas bērniem šeit ir vajadzīgs, tad šis pakalpojums būs kvantitīvāks, varbūt arī kvalitatīvāks un pieejamāks. Kas arī tiks arī atmaksās no pašvaldības budžeta. Virkne aktivitāšu ieplānotas deinstitucionalizācijas ietveros īpašu uzmanību vēršot uz ģimenei pietuvinātas vides radīšanu bērniem bāreņiem. Tostarp jauniešu dzīvokļu izveida bērnu un jauniešu ārpus ģimenes aprūpes un atbalsta centra Mozoli. Savukārt Madonā iecerēta dienas centra izveida bērniem ar garīgiem un funkcionāliem traucējumiem, grupu dzīvokļu un centrs pieaugušajiem, kā arī rehabilitācijas telpu izveida un citas aktivitātes. Mēs viena no tām pašvaldībām, kas ir visplašāko šādu sociālo pakalpojumu jomas esam paņēmuši, un līdz ar to arī šīs izmaksas noteikti būs ļoti liels, kaut gan šeit ir Eiropas finansējums, taču ņemot vērā to, kāds ir šobrīd celtniecības izmaksas, iespējams, ka šis projekts ļoti sadardzināsies, un lai mēs visi šobrīd minētās jomas realizēt būs vajadzīgs arī pašvaldības līdzfinansējums. Jāpiebilst, ka vairāk kā gadu sadarbībā ar Diakonijas centru Madonā darbojas dienas centrs Baltā ūdensroze, kur drīzumā iecerēts durvis vērt vēl vienam pakalpojumam. Ļoti ceru, ka uz vasaras svētkiem mēs varēsim atklāt mums loloto cerēto ģimenes krīzes centru māmiņām jaunajām. Tad arī šis savu veidu jauns pakalpojums ne tikai māmiņām, varbūt, kuras gaida bērni, bet ar kurām varbūt jau ir šis bērniņš. Šeit dažādās dzīves situācijas, ne tajās vieglākais, mēs varētu palīdzēt un sniegt šo atbalstu morālo arī noteikti. Līdztekus tam ar šogadu spēkā stājušies jauni saistošie noteikumi par materiālās palīdzības pabalstiem novadā. Izmaiņas skar vairākus punktus, tostarp pabalstu veselības aprūpes pakalpojumu apmaksai. Tas paredz atmaksu 50% apmērā personai vai ģimenēm, kur ienākumi pēdējos 3 mēnešos nepārsniec 300 eiro uz personu, līdzinējot 250 eiro vietā. Ievērojami palielināts arī pabalsts Černobiļas atomelektrostacijas avārijas seku likvidācijas dalībniekiem un politiski represētajiem.
jaunajām personām. No jauna tiek ietverts pabalsts personām ar funkcionālajiem traucējumiem, kurām apgrūtināta pārvietošanās un ir noteikta pirmā un otrās grupas invaliditāte, un bērniem ar invaliditāti dzīves kvalitātes uzlabošanai līdz 5000 eiro viena mājokļa pielāgošanai. Mums bieži vien pārsteidz nelaimes un citi dzīves pavērsieni, kur ir ļoti ātri vajadzīga palīdzība, un tā ir ārstēšanās, tās varbūt ir zāles, tad arī mēs esam izdalījuši punktu, kad noteiktās retās slimībās, smagās slimībās, tad pašvaldība var sniegt atbalstu vienreizējais 5000 eiro apmērā. Jebkurā gadījumā pašvaldība apzinās savu atbildību pret saviem cilvēkiem, un es vienmēr uzskatu, ka, lai kur cilvēks savā grūtā brīdī grieztos, tā noteikti ir savu pašvaldību. Plašāk par sociālajiem pakalpojumiem un atbalstu iespējām informācija rodama Madonas noda mājaslapā vai vēršoties sociālajā dienestā.